Garām gājēju skatu piesaista balta celtne, kas rudens spožumā izceļas starp tumšajiem krustiem. Pirms 160 gadiem tās bija Rīgas rātskunga Hermaņa Krēgera dzimtas kapenes. Pilsētas galvas amatā Krēgers sabija 10 gadus un nomira 1856. Gadā. Lai apturētu no pilnīgas sagrūšanas, 2018. Gadā šo un citus kapeņu mauzolejus iekonservēja. Šogad pavasarī sākās atjaunošana – gan virs zemes, gan pazemē, kur ir divas telpas. Šī vieta bija pilnībā sagruvusi, vajadzēja uzmūrēt no jauna. Bija jānotīra sienas un jāuzliek apmetums. Arī griesti bija jārestaurē. Viss krita nost. Ļoti daudz darba. Vecās fotogrāfijās redzams, kā izskatījās senāk. Visu vajadzēja izveidot no jauna. Tur ir ventilācijas lūka, lai iekšā nebūtu pārāk liels mitrums. Tas būs, jo celtne līdzinās pagrabam, bet es pirmo reizi redzu, ka šādās kriptās ir ventilācija. Pirmo trīs pakāpienu vispār nebija, un arī pārējie bija sadauzīti. Līdz šai vietai līdz ceļiem bija pilns ar atkritumiem un visādām drazām. Poļu restaurātori iepriekš strādājuši pie Dobeles pilsdrupu saglabāšanas un palīdzējuši restaurēt arī Rīgas pili un Rīgas biržu. Lielākos izsistos caurumus aiztaisījām, protezējām. Te un otrā pusē atsevišķās vietās ir redzams. Apstrādājām pret dažādām sēnītēm un lai neuzsūc mitrumu. Laika zobs dažas lapiņas ir paņēmis. Tā arī atstājām. Kaut ko labojot, te var sanākt tikai sliktāk. Nav vajadzības visu taisīt no jauna. Kaut kas no vēstures pieskāriena arī ir jāatstāj. Metāla krusts uz jumta ir vienīgais, kas bija palicis laika zoba neskarts. Restaurācijas gaitā secināja, ka viņš tomēr ir tik labi nostiprināts bijis, ka viņu ārā ņemt nav vērts, ka tas varētu kaut kādā veidā attiekties uz pārējās konstrukcijas stiprību, un līdz ar to viņš ir palicis savā vietā. Kapličas atjaunošanai pašvaldība bija atvēlējusi 114 tūkstošus eiro. Plānots restaurēt arī citas kapenes, lai lielie kapi būtu droši, sakopti un interesanta kultūra vieta, kur apskatīt dažādus arhitektūras stilus. Tas, ko jūs šeit redzat, ir, manuprāt, absolūti burvīga tāda pseido-gotikas romantisma celtnīte, kurā apakšā ir šī pazemes struktūra. Un tālākā, ko mēs gribētu, faktiski mums ir divas pat izvēles, bet viena no tām ir tāda ļoti izteikta, gan klasiska replika, kas mums jau ved tādā Romas vai seno grieķu virzienā, un mums ir burvīga maza ampīra kapenīte. Krēgera kapliča ikdienā būs slēgta, bet to atvērs īpašos gadījumos, piemēram, apskatei arhitektūras studentiem un ekskursijām. Judita Čunka, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.